Esam raudā, raganā. Raganā. Un šis ir Gaveņu pilskalns. Viņš ir faktiski pilsētas teritorijā iekšā. Godīgi sakot, pat nezināju ilgu laiku, lai gan punktus bija atzīmējis kartē. Pat īsti nezināju, ka te tāds ir. Vasarā bija braukājis garām, jo nav ne norāžu, nekā. Vismaz šajā pusē. Un tad, kad viņš ir iejaucis zaļumos, tad tur neko neredz. Uztaisot 3D modeli, viņš likās interesants to, ka viņš ir tāds kā paugurs, kam apkārt ir tāds riņķveida valnis. Un tad tāda kā ieja. Nezinu, vai senatnē tā ir bijis, bet laika taciņi ved caur šajien, jo tad valnim tāda starpa bija. Būt tā interesanti. Eko. Valnis vienā pusē, tāds riņķveida valnis aiziet otrā pusē. Varbūt kaut kāds postenis bijis, ko mēs zinām. Varbūt viduslaiku oligārks, kura mājiņa šeit bija vienam pašam. Varbūt tas bija Sētkalns. Varbūt senatnē te dzīvoja kāds baigais gudrais viedais vecis. Kuram viss bija noriebies. Bija uzbūvējis savu nocietinājumu sistēmu un dzīvoja savā nodarbā. Kas to lai zina? Tā valnīša senāk tenī pusē. Šeit gan jau laika gaitā tā te māja. Laika gaitā valnis ir pazudis. Te ir mājas tepat. Mēs redzam arī šeit. Respektīvi ir tā, ka mājas virzienā šīs te valnes tāds kā samazinās. Pats plakums neteiktu, ka baigi lielais. Tiešām tāds kā kaut kāds postenis te sanāk vairāk nekas. Varbūt tiešām kaut kāds Svētkalns vai svētnīca bijusi. Es tagad minu, protams, fantazēju. Šitais sanāk rietumu virziens, tas ir Rīgas puse. Rīgas pusē ir tāds lielākais valnīca. Un šī bija ieeja. Jā.